Veronika Monika Sturiška pēc olimpiskās debijas. Paldies pirmkārt par tavu debiju, lielisko sniegumu, tik līdz pēdējai cerībai. Kas tur beigās nesanāca tā, kā gribējās? Nu, tik lieliski, ja mums neizklausa tā pēdējā cerība, bet no, visu gāju pēc plāna. Es biju, nu, es biju top 4 točni uz pirmā trīnieka un uzsita un šķībi un nezinu, vai vējušai vienkārši gan jau mana kļūda un nokļu diezgan sāpīgi. Nu, tu tiks tam pārvainē? Nu, šobrīd osaras dēļ tā, kā, bet noteikti viss uz kārtībā kājācis un nav jau pirmais kritiens augšs un lejas un šis ir sākums. Nu, tu biji gatava, vai ne, šim notikumam? Vai tas tomēr nāca negaidīt un pēdējā brīdī ielikt vilcienā? Nu, ne tik negaidīt visu sezonu, jo mēs gatavojāmies negluži olimpiādai pasaules čempionātam un olimpiāda tāds kā bonus. Un nākam tikai 18 gadu un šī man debija. Un, nu, es neko nenožēlēju, šā bija nu, vienkārši unikāla iespēja un pieredze, ko, neviens, nu, ko ik viens nevar iegūt. Un jā, es būšu gatavāk un zināšu, ko sagaidīt no nākamajām. Manuprāt, tu tomēr ļoti labi nobrauc. Nu, vienmēr jau gribētos vairāk un, protams, gribējās arī labāk, bet noteikti gribējās uz otru dienu, tik par to abi šiņi bēdīga. Glau, ko tu gribi pateikt cilvēkiem, kas skatās pie ekrāniem, noteikti vecāki ģimene atbalstītāji? Ģimene man šeit, bet es gribu pateikt paldies visiem pārējiem, kas skatījās un jūta līdzi. Es ceru, ka es nepievīlu un es tiešām darīju, ko es varēju. Paldies, Veronika! Paldies!